Saimnieki! Kur jūs esat? Meklējam saimniekus, kuri meklē sievu. Zini kādu saimnieku, kuram vai kārtīgu sievu? Piesaki! Un tagad es jūs izstāstīšu, kas jūs sagaida. Pirmkārt, tas būs neaizmirstams piedzīvojums visas vasaras garumā. Otrkārt, jūs saņemsiet simtiem vēstuļu no sievietēm visā Latvijā. Treškārt, laukos vasarā taču ir vajadzīgs darba rokas. Un ceturkārt, jūs dosieties neaizmirstamā ceļojumā. Nu vai tad nebūs gan? Piesakies, ja esi drosmīgs un piedzīvojumu kārs. Pieteikumu anketu meklē skaties LV, Latvijas avīzē un praktiskajā Latvietī. Gadu skaitlim nav nozīmes. Galvenais, lai brīvs un labs cilvēks!